Čau, mans vārds Agnes, un šis ir vlogs numur 4. Šajā vlogā es tev pastāstīšu par to, kā mums gāja Supernovā, un tev būs iespēja paskatīties, kā mēs gatavosimies Supernovas finālam. Mums ir kāds īpašs pārsteigums – jauni takvokālisti. Tā mums gāja Supernovas pusfinālā. Es vēlos pateikt lielu paldies grupas vārdā visiem tiem, kas bija Latvijas televīzijā un klātienē mūs atbalstīja. Paldies arī visiem tiem, kas zvanīja un reāli sūtīja īziņas. Mūsu fani ir paši labākie. Man ļoti patika Neon Kociņi, kurus varēja dabūt šajā pasākumā un kurus bija sagatavojuši mūsu fani. Smieklīgais stāsts par Supernovas pusfinālu tāds, ka tajā brīdī, kad paziņoja Trijāns Parks ir uzvarētājs, es tik stipri uzsit savu celi. Man joprojām sāp. Rokas locīta, vai? Jūs vēlaties, lai Trijāns Parks šogad pārstāvētu Latviju Eirovīzijā, jums ir reāli jāzvana un jāsūta īziņas. Esiet vērīgi, Latvijas televīzijas tiešraidē tiks parādīts numurs, pa kuru jūs varēsiet balsot. Un mums ir tiešām šoreiz vajadzīgs jūsu fizisks atbalsts. Paldies visiem tiem, kas turēs savus īkšķus. Mums ir vajadzīgs, lai jūs pirksti reāli spiež pa pogām. Edgar, ko tu dari? Man galva ir kadrā. Šo tev mālā redz. Ava Kristaps iet tur un viņa ir tur. Arī fakts. Ok. Šobrīd saicināšu studijā savu grupas biedru Kristapu, un mēs mazliet pamēģināsim padziedāt dziesmu Line, jo svētdien ir fināls, un man ir bišķiņ jāiesild balss, un mazliet jāizmēģina šī dziesma. I'm going around in circles. And the door's wide open. Boy, I still wanna see you. Days go by, I'm still open. Open. What we tried to let. Tell me, mama, what we tried to let. Tell me, mama, what we tried to let. Tas nevar vien. Man vajag kādu, kas palīdz man dziedāt. Man vajag bekvokālists. Es atvaros, es atsaicināt, es dzirdēju vienkārši, ka jums vajag aizmugurējos vokālus. Jūs izskatāties kaut kur redzēti? Mēs jau kādu, nu, divus mēnešus trenējamies kopā. Nopietni? Jā, zīmējam līnijas. Lai man drošības sajūtas labi, ka jūs esat vīrieši. Paņems augšējās, es apakšējās, tur jau viss līdzsvarā būs. Jūs zinat, limonāde ir tāda? Nu, ne jau dzeriens, bet bekvokālists. Jā, mēs esam limonāti tikai divi, Džeki. Jūs esat cilvēku limpena. Tell me, baby, when we drop the light. Tell me, baby, when we drop the light. Oh, pagad. Tell me, when we drop the light. Pa oktāvu augstāk varbūt tās, ka jāpamēģina viss... Palstiņā tagad? Jā, jā. Aha. Mēs... Jā. Šito mēs varēsim arī finālā, jā, balonīm. Go around in circles, and the door's wide open, I still wanna see. Oh my God.
gadu man noreidu galvu. Ir vēl viens balans. Ir kadrs. Tā nāk ārā. Es domāju, kāds laiks bezdelis man. Tell me then where we draw the line. Paldies! Man liekas, ka bija interesanti. Bija ļoti labi.